Re, viss ēters ir te! Un, lai skaidrotu, kādā stadijā pat labi nonācis Krievijas izvērstais karš Ukrainā un ko var sagaidīt turpmākajās nedēļās tuvojoties iebrukuma gadadienai. Studijā mans kolēģis Gins Amoliņš iztaujās Nacionālo bruņoto spēku virsnieku Girtu Pintānu. Ķersimies uzreiz pie Donbasa frontes. Auftrumi, Soledaras pilsēta, Bahmutas pilsēta, karstākie kauju punkti Ukrainā pat laban. Cik noprotams, no Ukrainas teiktā Krievija vērš cieši lielus zaudējumus, lai ieņemtu šo mazo Soledaras pilsētu, praktiski iet pāri savu karavīru līķiem. Kāpēc Krievija to dara, kāpēc tai Soledara tik svarīga un vai tās zaudējums, kaujas vēl turpinās, bet vai tās zaudējums, ja Ukraina to zaudējas, kaut kā kritiski ietekmēs turpmāko gaitu? Jā, tad, ja mēs runājam konkrēti par Soledaras pilsētu, tad tiešām tas nāca kā diezgan liels pārsteigums, kad Krievija pēc vairākiem Bahmutas mēģinājumiem ieņemt un neveiksmīgiem, tad sakoncentrēja spēku daudzumu Soledaras pilsētu un ņemot vērā šo spēku samēru, cik daudz tikai, teiksim, likts uz zem riska. Protams, tas bija neliels pārsteigums, bet... Ja mēs skatāmies no, ne tikai no militārā viedokļa, bet skatāmies no politiski, teiksim, operacionālā viedokļa no Krievijas puses, tad vairāk kā skaidrs, ka Krievijas propagandas mašīna pašlaik ir ļoti izslāpusi. Un viņiem ir kritiski nepieciešamas uzvaras. Un ņemot vērā šo mobilizācijas fonu, kas pašlaik notiek, un gatavošanās nākamajam mobilizācijas vilnim, tad Krievijas propagandistiem noteikti un mašīnai nepieciešamas uzvaras, un šis, teiksim, ir kā piliens uz izkaltušas zemes. Šeit ir tā uzvara, un mēs varam redzēt no jebkura gludekļa. Krievija arī, teiksim, šis arī nāk ārā, un pašlaik tiek dažādi diskutēts un stumts ārā. Tāda kā Pirra uzvara, bet kaut kādi praktiski ieguvumi, tātad propagandai Pirra uzvara, bet praktiski ieguvumi vai būtu? Pa praktiskiem iegumiem runājam, protams, kad jāsaprot, teiksim, šis ētiskais un sensitīvais faktors, ka tā ir Ukrainas zeme un Ukrainas, teiksim, iedzīvotāji mājas īpašumu un viss pārējais, bet no praktiskiem iegumiem mēs varētu runāt to, kad, teiksim, kāda milzīgas loģistikas hubi vai operacionāli svarīgi ceļu krustojumi, nu šeit īsti mēs nevaram saskatīt. Un, protams, kad mēs to varam uzskatīt kā starpobjektu, Bahmutas ieņemšanai, bet, teiksim, šie spēku samēri liktie uz šo Soledaras, teiksim, pilsēta nav samērojami, teiksim. Ja mēs runājam par visu Ukrainas fronti, kopumā šķiet pēdējā laikā pēc Hersonas daļas atbrīvošanas, lielākā daļas Harkivas apgaba atbrīvošanas, šķiet iestājusies tāda situācija, ka neviena otra puse nevirzās. Šodien bija gan raķešu triecieni, atkal īpaši pat Dņipro mēs redzam. Bet kā jūs raksturotu notiekošo šobrīd frontē un kāds tuvākajās nedēļās varētu attīstīties? Jā, nu tad no manas skatu punktu un, teiksim, analizēt piemēramu informāciju, tad mēs redzējām gan arī 2 mēnešu būtisku nemainīšanos frontes līnijā. Un viennozīmīgi skaidrs, ka no Krievijas puses skatoties pēc vairākām neveiksmu sērijām, resursi bija diezgan spēcīgi noplacināti un, teiksim, arī cilvēku resursi, ne tikai MTL. Un tad šīs mobilizācijas vilnis, kas nāca, tas bija kritisks viņiem noturēt šo teritoriju, kamēr viņam var aizpildīt ar sagatavotiem karavīriem. Un tāpēc mobilizācijas vilnī, teiksim, pirmajā posmā, kad tika stumti nesagatavoti karavīri slikti ekipēti, bet viņi tur bija, viņi šos, teiksim, tukšumus aizpildīja. Un resursu ziņā Ukrainas spēkiem jebkurā gadījumā nācās tērēt munīciju, tērēt, teiksim, savu resursu un, teiksim, iznīcināt, lai viņi tur būs. Tā kā pēc viņi mēneša, pēc mēneša diviem šeit jau sagatavotie mobilizētie karavīri varētu ierasties frontē. Jā, mēs sekojam situāciju apmēram un jā, šie karavīri ir daudz labāk sagatavojami, jo pats sagatavoti un pats var par sevi saprotams, kad cilvēks paņemts, teiksim, viņš daudzus gadus atpakaļ dienējis ir kaut kādas bruņotajos spēkos, bet nav iemaņas apgūjis, protams, ka viņš nebūs sagatavots un ekipējums arī bija diezgan nožēlojams, bet viņi taktiski izpildīja mērķi, viņi tur bija un teritorija nemainījās. Vai var prognozēt kādas kuftības, kad varētu frontē straujāks sākties? Nu, es teiksim tā, kad uz doto brīdi ar lielu cerību skatos uz smagās tehnikas piegādēm Ukrainas bruņotiem spēkiem. Proti tanki. Tieši tā, sauksim viennozīmīgi to par uzbrukuma asetiem vai uzbrukuma līdzekļiem, kas nepieciešami. Un mēs konkrēti runājam ar tankiem un kainieku kaujas mašīnām. Protams, artilērija, munīcija, viss kritiskais, kas nepieciešams. Un man gribētos cerēt un redzēt šo attīstības gaitu tādu, kad Rietumvalstis spēs
maksimāli īsā laikā piegādāt šo. Ukraina spēs sakoncentrēt spēkus, sakrāt nepieciešamos asetus un tad veikt kādas tālākas darbības. Tā kā, nu, pašlaik notiekošo un saistībā ar Polijas valdības, teiksim, rīcību ar tanku rotie precīzi 12 tankiem, tas varētu būt kā pirmais solis, lai, teiksim, veicinātu Ukrainu, teiksim, bruņot ar smagajo, smago tehniku, teiksim, kas nepieciešams. Jā, šeit mēs redzam, šis ir Vācijas Leopard tanks, ko Polija un Somija paudušas gatavību piegādāt, saprot, nākamajās dienās varētu būt pieņemti konkrētāki lēmumi. Un tieši šodien arī Lielbritānijas valdība, Lielbritānijas premjerministrs apstiprināja, ka Britu Challenger tanks, ka Briti piegādās šos te modernos rietumu tankus. Ja drīkst jautāt, turpinās arī šie te raķešu triecieni, arī šodien smags trieciens par Dnipro. Tā ir tāda taktika, ko Krievija joprojām izskatās, ka turpinās. Nu, jā, te es atkal gribētu paust savu, teiksim, nedaudz subjektīvo viedokli, jo, teiksim, paredzēt ir ļoti grūti, un katra operācija cenšās plānot tā, lai viņa nav paredzama, bet šajā situācijā tomēr izskatās, kad visa kopējā situācija iespējams varētu būt arī saistīta ar ģenerāļu maiņu, teiksim, Krievijas bruņoto spēku vadībā, jo, teiksim, ir skaidrs, ka, ja mēs skatāmies šo blackout taktiku un raķešu triecienu organizēto kampaņu pa visu Ukrainas teritoriju, ja mēs prasam taktiski, vai mērķis ir izpildīts un, teiksim, Ukrainas infrastruktūra ir satriekta un bojāta, jā, tas ir izdarīts, bet vai strateģiski mērķis ir izpildīts un kaut kādā veidā, teiksim, Ukrainas iedzīvotāji un Ukrainas tauta ir gatava vērsties pret valdību un, teiksim, tāpēc prezidents zaudēt uzticību drīzāk. Nē, tā kā varētu teikt, ka šis, teiksim, mēģinājums ir izgāzies. Domāju, ka turpina iesāktās kampaņas ietvaros triecienus, bet nu, es ar lielām cerībām skatos, ka tomēr Ukrainas iedzīvotāju ciešanas varētu tikt mazināties, ja, teiksim, tiktu pieņemta kaut kāda cita taktika, teiksim, tā, turpmāk no Krievijas puses. Jā. Liels paldies jums par sarunu šovakar. Gaidīsim jūs atkal. Paldies. Jā, paldies jums.